Labvakar, skatītāji! Turpmākās minūtes raidījums nedēļa Latvijā jūsu uzmanībai un studijā Oskars Brasliņš. Šovakar plašāk par šādiem tematiem. Ogres novadā daļa no vidusskolām pārveidotas par pamatskolām, bet jaunajā ģimnāzijā, kas durvis vērs septembrī, turpmāk mācīsies tikai vidusskolas klašu skolēni. Pašvaldībā to pamato ar skolotāju trūkumu nozarē. Saldus novada domes lēmums, ka grausta stāvokli esošā kultūras nama ēkas vietā būs iekšlietu ministrijas katastrofu pārvaldības centrs, izraisījis rezonanci sabiedrībā. Sākušies nojaukšanas darbi Bejas dambim uz Alūksnes upes. Šis iespējams būs pirmais Latvijas vēsturē šovasar nojauktais upes aizsprosts. Latvijas izglītības nozarē samilzuši vairāki jautājumi, kam nepieciešami steidzami risinājumi. Viens no tiem – jauno speciālistu trūkums. Ogres novadā šogad būvniecības darbi noslēgsies jaunās ģimnāzijas ēkai, kur turpmāk mācīsies tikai vidusskolas klašu skolēni un daļa no vidusskolām novadā pārveidotas par pamatskolām. Novada izglītības pārvaldē šādu lēmumu pamato tieši ar skolotāju trūkumu nozarē. Jaunā Ogres valsts ģimnāzija darbu uzsāks 1. septembrī. Tajā mācīsies teju 700 skolēnu un jūnijā sāksies uzņemšana. Kā norāda Ogres novada izglītības pārvaldes vadītājs Igors Grigorjevs, pedagogu kolektīvs ir jau nokomplektāts. Viņš arī atzīst, ka reforma ir viens no veidiem, kā risināt kopējo izglītības problēmu Latvijā jauno speciālistu trūkumu. Tāpēc, ka ar katru gadu arvien grūtāk būs piesaistīt un noturēt pedagogus, tikai tāpēc, ka kopumā darba roku valstī kļūst arvien mazāk. Mēs kopumā novecojam un arvien mazāk jaunu cilvēku ienāk darba tirgu. Un mēs nevaram sagaidīt, ka mēs spēsim uzturēt tikpat daudz visu līmeņu skolas kā līdz šim. Ramona Urtāne, vecākā eksperta izglītības un zinātnes ministrijā, uzskata, ka Ogres novada skolu reforma ir viens no labajiem piemēriem, kā sakārtot kopējo skolu ekosistēmu Latvijā. Tas nozīmē, ka pastāv tikai tādi skolu tipi, kas nepārklājas un ļauj izvairīties no skolām iekšējās migrācijas. Viena lieta – pašvaldība netērē savus resursus vai neļauj skolām tērēt savus laiku un cilvēku resursus, neefektīvai konkurencei, cīnoties par katru skolēnu, bet tieši otrādāk apvienojot resursus, viņi uzlabo kvalitāti un paplašina iespējas, ko nekādā veidā nevar izdarīt vidusskola, kurā ir 20-30 bērni. Tas nav iespējams, to nevar finansiāli pat atļauties. Galvenokārt, norādot kvalitatīvākas izglītības iespējas ārpus novada, šobrīd mācīties citās pašvaldībās, primāri Rīgā, izvēlējušies vairāk nekā 1500 Ogres novadā deklarēto skolānu, un tas savā veidā ir pašvaldībai dubults zaudējums. Nākas sekt izmaksas par skolānu izglītošanu citās pašvaldībās, un pastāv varbūtība, ka skolāns pēc skolas beigšanas novadā neatgriezīsies. Tāpēc būtiski esot veicināt vietējā līmenī kvalitatīvu izglītības piedāvājumu. Savukārt Izglītības un zinātnes ministrijā uzskata, valsts mērogā šobrīd jāsniedz atbalsts tieši jauniem speciālistiem un jāsakārto skolotāju atlases kārtība. Nevis tāpēc, ka es šobrīd nezinu, ko dzīvē darīt, vai tāpēc, ka es neesmu citur tikusi. Man ir svarīgi, ka es esmu nonākusi, tāpēc, ka es esmu to izcīnījis, to vietu, man ir tās kvalitātes un tā pārliecība, kuras gribētu nodot arī saviem bērniem. Un tad viena no tām lietām ir arī atalgojums. Kā norāda Ogres novada izglītības pārvaldes vadītājs Igors Grigorjevs, pašvaldība paredz arī pamatskolu reformu Ogres novada pagastos. Plānots, ka visas pamatskolas turpinās darbu, taču mazākā klašu skaitā. Šobrīd Ogres novadā turpina darbu 8 vidusskolas. Divas, Ķegumu un Suntažu, reformas ietvaros līdz 2025. Gadam pārveidos par pamatskolām. Emīlija Anspoka, Elīna Lapiņa, Kristaps Dravenieks, RTV. Šobrīd, kad izsludināts meža ugunsbīstamības periods, laba ziņa saņemta no Cēsuvainas puses, kur valsts meža dienesta rīcībā turpmāk būs jauna ugunsdzēsības autocisterna. Klātienē to devās aplūkot arī RTV žurnāliste Sandra Zariņa. Šāds Volvo FMX auto meža ugunsdzēsēja rīcībā ir pirmo reizi. Ar 6x6 pilnpiedziņu tam ir pastiprināta caurējamība, taču pats lielākais iegūms ir auto cisterna. Vienā reizē tā var vest pat līdz 10 kubikmetriem ūdens.
Kopumā valsts meža dienas papildināja savu autoparku ar 5 šādām autocisternām, no kurām 4 jau nodotas reģionu rīcībā. Cesvaines autocisterna pirmajās 4 dienās jau pabijusi 3 meža ugunsgrēku izsaukumos. Pirmajā ugunsgrēkā nebūtu šīs mašīnas, mēs strādātu pusdienu. Ar šo mašīnu strādājām 4 stundas. Valsts meža dienests jau vairāk kā 10 gadus veic pakāpenisku šo te autoparka nomaiņu. Šī te Volvo FMX 6x6 automašīna ir pilnpiedziņas, tā tad var pārvietoties par arī nosacītiem bezceļa apstākļiem, aprīkot jaudīgu zemspiediena Rosenbauer sūkni un uz pilniem apgriezieniem šo te 10 kubikmetrīgo cisternu var uzpildīt 5 minūtēs. Lai arī kopumā meža ugunsgrēku kontekstā gads iesācies salīdzinoši mierīgi, apzinoties ugunsbīstamību ar 1. maiju ir izsludināts mežu ugunsnedrošais laika posms. Do to brīdi valsts meža dienests ir reģistrējis un dzēsis 114 meža ugunsgrākus ar izdegušo platību 31 hektārs. Tie nav pārāk lieli skaitļi pagaidām, bet nedaudz bažīgi dara tas, kad vairākas nedēļas sola bez nokrišņiem, līdz ar to šī ugunsbīstamība noteikti paaugstināsies. Tādēļ vēlreiz tiek atgādināts par aizliegumu mežos nomest degošus vai gruzdošus sērkociņus, kurināt ugunskurus, braukt ar mehāniskajiem transportlīdzekļiem pa mežu un puru ārpus ceļiem, kā arī veikt jebkuru citu darbību, kas var izraisīt ugunsgrēku. Jo, kā uzsver valsts meža dienests, faktiski 99% no meža ugunsgrēkiem ir cilvēku bezatbildības vai neapdomības rezultāts. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV. Bet nododamies uz Kurzemi, kur Saldus novada domes lēmums, ka grausta stāvoklī esošā kultūras nama ēkas vietā būs iekšlietu ministrijas katastrofu pārvaldības centrs, izraisīs rezonanci sabiedrībā. Iedzīvotāji atbildīgajām amatpersonām pārmet nepārdomātu un sasteigtu rīcību. Savukārt pašvaldībā norāda, ka vairs nebija cerību kultūras namu atjaunot esošajā vietā. Kā un kāpēc katastrofu pārvaldības centram izvēlēta tieši šī vieta, skaidroja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Divu ēku liktenis Saldu izraisīs plašāku rezonanci. Viens ir vecais ugunsdzēsēja depo, kuru avārijas stāvokļa dēļ iekšlietu ministrija vēlējās nojaukt. Otra – Saldus kultūras centra ēka, kura neapdzīvot ir jau 9 gadus. Vairāk Saldus iedzīvotāja laikrastā Saldus zeme vērsās ar atklātu vēstuli, galvenokārt atbildīgajām amatpersonām, pārmetot sasteigtību un sabiedrības neinformēšanu par iecerēm. Tikai pēdējā brīdī no nojaukšanas izdevies glābt vēsturisko torni. Pilnīgi nejauši izlasījām, ka viņš avīzē kaut kur bija rakstīts, ka paredzēts nojaukt ēku ar kadastra numuru. Un tad tiešām neticējām, ka tiešām vēsturisko skaistu ēku tas ātri klusi tika pieņemts, un viņi gandrīz vai tūlīt jauks nost. Savukārt 1967. Gadā atklātā Saldus kultūras centra aktīvais mūžs noslēdzās pēc 47 gadiem. Ēka bija tik sliktā tehniskā stāvoklī, ka to slēdza. Kopš tā brīža pagājuši 9 gadi. Lai arī katrā sasaukumā deputāti solījuši saldiniekiem, ka kultūras nams būs, šī gada budžetā tika paredzēti 150 tūkstoši eiro ēkas nojaukšanai. Izstrādātajiem pārbūves projektiem tā arī neizdevās rast finansējumu, nu jau ap 10 miljoniem eiro. Jo valsts aizņemties šādiem projektiem neparedz. Ļauj pašvaldībai pašai izvēlēties lietas, kurām aizņemties naudu, nevis piešķirt kā valsts atbalsts, bet aizņemties. Iekšlietu ministrija vairākās Latvijas pašvaldībās plānojas būvēt katastrofu pārvaldības centrus, kuros zem viena jumta būtu vairāki dienesti, piemēram, neatliekamā medicīniskā palīdzība, valsts policija, ugunsdzēsība. Saldus ir viena no vietām, kur tāds paredzēts. Šis ir Eiropas Savienības atbalsts, tas ir atvesļošanas instruments ar saviem nosacījumiem, kas cits starpā paredz klimata neutralitāti. Respektīvi, ja ir tiek būvēta jauna ēka, tad tieši tādā pašā apsaudāmā platībā, kā cita ēka, atbalstošiem instrumentiem ir jānojauc. Tā kā ugunsdzēsēja depo, kur sākotnēji bija plānots centrs nojaukt nedrīkstēja, tad sarunās ar pašvaldību, izskatot vairākas versijas, izlemts, ka tas varētu atrasties kultūras nama vietā. Maija sākumā ārkārtas domes sēdē deputāti lēma šo īpašumu nodot iekšlietu ministrijai, bet no ministrijas pārņemt vēsturisko ugunsdzēsē depo. Tā konservācijā ieguldot 150 tūkstošus eiro, kas bija plānoti kultūras nama nojaukšanai. Es neredzu izvērtētu situāciju. Manuprāt, tas ļoti sasteigts lēmums. Tas ļoti disonancē ar to,
kas tur ir. Jo tas dzīvomais kvartāls un kultūras nams, un tas viss bija savās vietās. Tas jau bija tas izlīdzsvarots labs teritorijas plānojums. Man uztrauc tas, ka pilsētai zūd viņas tāda autentiskā seja. Jo man šķiet katrai pilsētai ārkārtīgi svarīgi saglabāt savas svarīgākās vēsturiskās ēkas. Māris Zust saka, jārīkojas bija ātri, lai nepalaistu garām teju 15 miljonu eiro lielas investīcijas. Ja mēs šobrīd neielecam šī vilcienā, tad mums ar ministru bija saruna par to, ka mēs tad, protams, ka varētu būt otrā vai trešajā kārtā, kurā tur 20 pēdējā gadā pa valsts budžeta līdzekļiem, tad tālāk varam nerunāt. Vai Saldū ir izredzes, ka būs arī kultūras nams, kā potenciālā tā vieta šobrīd tiek izskatīta administrācijas ēka Avotielā, to rekonstruējot. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija. Beidzot ir sākušies reāli nojaukšanas darbi Bezdambim, kas atrodas uz Alūksnes upes. Šis iespējams būs pirmais Latvijas vēsturē nojauktais upes aizsprosts, ar mērķi atjaunot upes dabīgo tecējumu un atbrīvot migrācijas ceļu zivīm. Savu vēsturisko tecējumu upe pilnībā varētu atgūt vasaras beigās, kad noslēgsies krastu sakopšanas darbi. Un plašāk Lauras Jansones sižetā. Bejas slūžas atrodas uz 24 km garās Alūksnes upes. Vēsturiskā hidrobūve ir daļēji savienota ar tiltu, taču slūžu koku konstrukcijas jau ilgstoši ir ļoti sliktā stāvoklī. Aizprostam nav īpašnieka, tāpēc bažījoties par riskiem palu laikā, Alūksnes novada pašvaldība jau iepriekš lūgusi būvenžinieri apsakot šo objektu. Slēdzienā uzreiz norādīts, kad ir tiešām plūdu draudi un būve ir kritiskā stāvoklī un ir jārēģē. Aizprosta augšticē izveidojies uzpludinājums, kas gadiem nav tīrīts un kam ilgstoši nav nekādu funkciju, jo no blakus esošajām vēsturiskajām dzirnavām pāri palikušas tikai drupas. Alūksnes upe ir valsts nozīmes ūdens noteka, kas savukārt, ja šāds uzpludinājums stāv gan palu laikā vai kaut kādās lietavās, augšpusē principā, meliorācijas sistēmas apstājas un nestrādā. Ūdens notecināšana pašlaik notiek pakāpeniski, pamazām aizprosta daļu atbrīvojot no dēļiem, caur kuriem jau tagad šļācās ūdens. Dienā līmeni augšticē samazina par aptuveni 20 cm. Nākamais solis ir drusciņ pagaidīt, kamēr upe atradīs savu dabisko gultni. Tas ir būtiski, jo mēs apmēram saprotam, kur tā upe ir gājusi, kur viņa ies, bet tomēr ūdens vienmēr atroda savu ceļu. Latvijā šī būs pirmā līdz šim zināmā reize, kad nojaucot senu aizprostu, atjaunots kādas upes dabīgais tecējums. Tiesa gan valstī kopumā aptuveni 1200 dažādi mākslīgi radīti šķēršļi sadrumstalo upes. Pasaulē, Eiropā tas tiešām notiek jau ļoti daudz un ir pierādīts, ka aizsprosta nojaukšana ir ātrākais, lētākais un efektīvākais veids, kā atjaunot upes ekosistēmu un migrējošo zivju populācijas. Tur jau šobrīd ir pazīmes, kad veidojas strautecs augšticē virs aizsprosta, kas pirms gada vēl bija duļķaini dīķi. Kad upe atgūs vēsturisko tecējumu, zem tilta izņems vertikālos slūžu baļķus. Lai upes iemītnieki varētu brīvi migrēt, jāizveido zivju ceļš pāri betonu konstrukcijai. Izveido upes gultni, kurai ir ne vairāk kā 2 grādu kāpums. Tur saliek akmeņu soļus apmēram 200-300 metru garumā pa upes gultni. Un šādā veidā tad visas zivis sugas būs spējīgas pārvarēt šo te šķērsli. Ja šeit mēs izbūvējam zivju ceļu, tad forele un alata tiks līdz pašam Alūksnes ezeram augšā. Vasaras noslēgumā Pasaules dabas fonds plāno iesaistīt upes piekrastē dzīvojošos, lai kopīgi sakoptu palienas teritorijas. Bezdambja nojaukšanai plānots izlietot aptuveni 100 000 eiro. Šovasar Pasaules dabas fonds vēl plāno pārbūvēt Sveķupes caurteku Gaujas Nacionālajā parkā. Laura Jansone, Kalvis Krūmiņš, RTV. Jauno turisma sezonu viens no Dobeles novada apskates objektiem – Pokaiņu mežs, ko pēc Latvijas valsts mežu datiem līdz šim gadā apmeklējuši 17 līdz 20 tūkstoši cilvēku, sāks bez turisma informācijas centra pakalpojumiem. Pirms 9 gadiem uzbūvēto informācijas centru uzņēmums Latvijas valsts meži slēdza pagājušā gada augustā, cerot to iznomāt kādam turisma uzņēmējam, tomēr līdz šim tas nesot izdevies.
Pokaiņu meša ar saviem neparastajiem akmens krāvumiem un, kā stāsta ekstrasensi un dzintnieki, arī īpašajiem enerģijas strāvojumiem par turismu objektu kļuva pagājušā gadsimta 90. Gados. Palielinoties turismu plūsmai, 2014. Gadā šeit Latvijas valsts mēži atklāja turisma informācijas centru, tomēr jau pēc 8 gadiem tas tika slēgts. Tagad ieeja parkā ir bez maksas, bet 15 km garās pastaigu takas joprojām apsaimnieko Latvijas valsts meži. Gīda pakalpojumi gan vairs nav pieejami, bet vietumis redzami kvadrātkodi, kurus noskanējot var iegūt informāciju. Vien internetu pārklājums Pokaiņu mežā ir ļoti slikts. Kā norāda Latvijas valsts mežu pārstāvis, internetu pārklājumu uzlabot uzņēmums nevarot. Nevienam gidam nav aizliegts, un es zinu, ka ir gidi, kas tā arī dara. Kas paši organizē kādu grupu un brauc uz Pokaiņu mežu un stāst. Turklāt arī Latvijas valsts meža doma esot attīstīt turismu Pokaiņos, vien pašiem tas vairs neesot finansiāli izdevīgi. Neraugoties uz to, ka vairākos objektos pašvaldības sadarbojoties ar Latvijas valsts mežiem, pārņem turismu informācijas centru, kurā atrodas arī konferenču zāle, Dobeles novada pašvaldību, kuras teritorijā Pokaiņa atrodas, nevēlas. Mēs pārņemam tad, ja redzētu, kā mēs liederīgi varētu viņu pielietot. Ja mēs neredzam šo liederību un šo iespēju pielietot, nu tad arī nav jēga viņu pārņemt. Šeit būtu tikai papildus izmaksas pašvaldībai, kas īsti liederīgas nebūtu. Jau kopš pavasara Latvijas valsts meža rīko turismu informācijas centra ēkas nomas izsoli ar nosacījumu, ka nomniekam jāsniedz turisma un izziņas pakalpojumi par Pokaiņu meža tematiku. Tomēr interesi iznomāt ēku uz 12 gadiem, maksājot mēnesī par nomu aptuveni 300 eiro, nevienam nesot bijusi ne pirmajā, ne atkārtotajā izsolē. Es varbūt precizēšu. Mums ir tā, ka mums tiks veidota tātad atkal. Nākamā izsole jauna komisija, kas vērtēs iepriekšējo izsoļu rezultātus un līdz ar to domās, kādā veidā padarīt potenciāli uzņēmējiem, kuriem interesētu strādāt šajā vietā pie Pokaiņu meža, kas varētu izveidot šo vietu interesantu viņiem. Jūs gribat sev vasarnīcu? Nē, šī vieta netiks izīrēta kā vasarnīca. Noteikti nē. Trešā Pokaiņu turismu informācijas centra ēkas nomas izsoli tiekot plānot šovasar, bet tikmēr ierastā līgo pasākumu vietā, ievērojot ugunsdrošības noteikumus, ik viens varot Pokaiņu mežā svētkus svinēt pats. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Peldsezona tā īsti vēl nav sākusies, bet šogad jauno ūdens ir izcelti 46 mirušie. Tā kā gadiem ilgi uz citu valstu fona Latvija ar skaitļiem izceļas negatīvā ziņā, ministrijām, dažādām iestādēm un nevalstiskajām organizācijām ir kopīgs mērķis – noslīkušo skaitu samazināt. Par to, kā to varētu panākt, plašāk Santas Adamsones sižetā. Šī ir ļoti sāpīga tēma. Latvija ir līderos tieši noslīkšanas ziņā Eiropā 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Un es domāju, ka ir jārunā vēl vairāk, lai vairāk cilvēku pievērstu uzmanību. Nemaldos, tas bija 1. Maijs, kad tika noteikti peldsezonas sākums. Tad jau par pagājušo nedēļu mums jau ir 4 bojā gājušie ūdens tilpnēs, kas tiešām nav iepriecinošas skaitlis. Realitāte esot skarba, gadā noslīkst vidēji 100 cilvēki, un jāpiemin, ka ir arī daļa, kuri bijuši tuvu nāvei. Pēr no noslīkšanas izglābt aptveni 80 cilvēki. Pēc diskusijas ar ministrijām un to iestādēm, biedrība peldē droši rezumē, ka situācija neizdodas uzlabot, jo valstiskā līmenī trūkstot kāda, kas uzņemtos vadību un uzraudzību par problēmas risināšanu. Izstrādātā stratēģija, kas mums ir bijusi iepriekš un kas arī īsmē pat pamatu šai diskusijai, kur mēs sasaucām tā kā atkārtot pēc 4 gadu pauzes, jāsaka ir tā, nu, kad stratēģijā jau ir definēts tās lietas un tā viņas arī tur ir palikušas. Mēs kā nevalstiskais sektors varam, tā teikt, ļoti mazā mērā ietekmēt. Konkrēti plāna vēl nav, taču zināmi virzieni, kuros ieviest kādas izmaiņas, lai problēmu risinātu. Piemēram, jāiekļauj peldēšanas mācību izglītības iestādēs. Tas noteikti ir pasākumu kopums, un tas pasākumu kopums ir tāds daudzdimensionāls. Jo viena vieta ir, kur tas notiek. Mūsu Latvijā ir vispār nepiedodams zems oficiālo peldvietu skaits. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā uzsver, daudzas reizes nelēma nemaz nenotiktu, ja būtu ievērota elementāra drošība. Nepeldēties reibumā, nelēkt nezināmās ūdenstilpēs, lietot peldvestes. Santa Adamsone, Mārtiņš Ekpsons, RTV.
Vairāk nekā divus mēnešus visā Latvijā norisinājās dziesmu un deju svētku repertuāra skates. Šogad svētkos piedalīsies 40 tūkstoši dalībnieku no 43 Latvijas pašvaldībām, kā arī citām valstīm. Tomēr paliek neatrisināts jautājums, vai visiem kolektīviem tiks nodrošinātas transporta iespējas nokļūšanai svētku norises vietās. Kā RTV ziņām atklāja pašvaldības, izsludinātajos iepirkumos uz transporta nodrošinājumu, svētku dalībniekiem nepiesakās pietiekams pārvadātāju skaits, vai pat konkursi noslēdzas bez pieteikumiem. Un plašāk Emīlija Anspoka. Ogres novada šogad dziesmu un deju svētkos pārstāvēs 1700 dalībnieki. Šis dalībnieku skaita ziņā ir viskuplākais no visiem Latvijas novadiem. Uz svētkiem pošas 73 kolektīvi. Lai tiem svētkos nodrošināt transporta iespējas, izmantos pašvaldībā pieejamos autobusus, bet vēl papildus nepieciešam 47. Šobrīd noslēdzotais iepirkumam nodrošināta ir vien 8. Tā situācija jau bija patiesībā skaidra kaut kādu labu laiku atpakaļ, jo nu, kā jau pirms jebkurām šīm te juridiskajām procedūrām mēs tāpatās veicam šo te tirgus izpēti un tad jau pārvadātājiem pārunājot, mēs sapratām, ka nu, nebūs veiksmīgi un tas ietekmēs visu valsti. Ogres novada kultūras centra vadītāja RTV atzīst, ka transporta iepirkums bija izsludināts laicīgi 24. martā, pat vēl nesagaidot skašu rezultātu, kas zinām bija tikai aprīļa izskaņā, kad arī noskaidrojās, cik tad kolektīvi novada brauks uz svētkiem. Elīna Opa atzīst, ka šobrīd norisinās intensīvas sarunas ar pārvadātājiem. Viņi uzskata, ka šī ir valsts līmeņa problēma. Arī Aizkrauklis novada pašvaldībā RTV norāda, ka transporta iepirkums tika izsludināts jau februārī, bet nepieteicās neviens pretendents. Vietvarā gan uzsver, ka ir atrasts cits risinājums, lai uz svētkiem aizbrauktu 39 novada kolektīvi ar gandrīz 800 dalībniekiem. Tad mēs rīkojāmies tā, ka mēs apzinājām visus pašvaldības transportus un iesaistījām viņus šajā loģistikā. Nu, te mums vienīgā problēma tāda, ka mūsu autobus ir vai nu 19 vietīgi vai 8 vietīgi pamatā pašvaldībā, bet jebkurā kolektīvā ir vairāk par 20 cilvēkiem. Tad kombinējot kopā par diviem transportiem, mums kopā ir 14 nu, tādi autobusi, kas ir līdz 19 vietām un kad 5 ir 8 vietām, tad... Mēs izveidojām tādu sistēmu, ka mēs braucam dienu ātrāk viena daļa, un uz, nu, tad par šo transportam paredzēto naudu tad paši seksim to vienu papildus nakti Rīgā, un otra daļa tad brauc tieši uz gājienu. Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācijā norāda, ka problēma par transporta nepieejamību radusies jau Covida pandēmijas laikā, kad daudzi uzņēmumi, kas nodarbojās ar neregulāriem pasažieru pārvadājumiem, bija spiesti pārtraukt savu darbību. Bet, kā stāsta pašvaldībās, arī sadalot iepirkumus, firmas nepiesakās. Latvijas Nacionālais kultūras centrs savukārt risinājumu saredz, dalībniekiem aktīvāk izmantojot sabiedrisko transportu. Tas, ko mēs no savas puses varam darīt un ko mēs aicinām darīt, tad braukt izmantot Rīgā sabiedrisko transportu, jo katram dalībniekam būs šī 10 dienu īpašā karte, īpašās etalons, izmantot arī vilcienu nokļūšanai uz Meža parku un uz Daugavas stadionu, faktiski orientēties uz šo sabiedrisko transportu. Svētku laikā dalībniekiem sabiedriskais transports Rīgas teritorijā būs bez maksas. Vispārējo latviešu dziesmu un deju svētki šogad Rīgā norisināsies no 30. jūnija līdz 9. jūlijam. Emīlija Anspoka, Kristaps Dravenieks, RTV. RTV ziņas arī internetā, rtv.lv un katru darba dienu jaunākie notikumi ir RTV ziņās 3, 7 un 9 vakarā. Lai patīkams brīvdienas un uztikšanos!